un to skaits sniedzies tūkstošos. Saglabājušās latviešu un igauņu būvētās ēkas. Vienai no Pāriņas ielām dots nosaukums Kultūras iela, un tās turpinājums ir ceļš, kurš ved uz bijušo latviešu ciemu, kurā pastāvēja kopsaimniecība ar nosaukumu Kultūra. Šeit izdevās satikt vienu latviešu un dažas igauņu ģimenes. Vecrīgai nosaukumu devuši nevis pārceļotāji no Latvijas, bet gan ienācēji no citas Sibīrijas ciema, kura iedzīvotāji jau ilgi pirms tam tur bija nokļuvuši nevis zemes meklēšanas nolūkos, bet piespiedu kārtā. 19. gadsimta vidū reizē ar Vecrīgu kaimiņos tika dibināta Helsingforsa, kur dzīvoja Somi, un igauņu ciemi Rēvele un Narva. Rēvele ar nosaukumu Stāraja Rēveļa pastāv vēl tagad. Šeit Omskas apgabala dienvidu austrumu daļā saglabājušies arī vairāki ciemi, kurus dibinājuši zemes meklētāji. Lielākie no tiem ir Jermolājeva, Saltikova un Elizabete. Latviski tajos runā tikai vecākā paudze. Bet Vecrīgas jaunieši latviski vēl prot. Jāņus šeit svin visi, 6. jūlijā pēc vecā stila. Tad visas mājas ir izpušķotas ar bērzu mejām un vīri izbrūvējuši kviešu alu. Tomēr Vecrīga savu pastāvēšanu visai drīzā laikā beigs, jo šis ciems ir ieskaitīts neperspektīvo ciemu grupā. Šeit ir palikušas kādas 10 saimniecības. Pārējie vecrīdznieki pārcēlušies dzīvot kolhozas centrā vai uz kādu no Omskas apgabala pilsētām. Braucot cauri šim apvidum, jo bieži sastopami latviešu izcelsmes cilvēki. Omskas apgabalā ir bijuši 30 latviešu ciemi un 13 latviešu skolas, bet Krasnojarskas novadā 26 latviešu ciemi, un dažus no tiem dibinājuši izceļotāji no Latgales. Aglonā, tagadējā Algaštikas ciemā, dzīvojošie tautas skaitīšanā uz jautājumu par savu tautību atbildējuši, ka ir latgalieši. Tautas skaitītāji savās instrukcijās šādu tautību neatrastami, agloniešus ierakstījuši par krievu tautības iedzīvotājiem. No 20 latviešu kolonijām starp Krasnojarsku un Kansku palikuši tikai daži ciemi, taču Suhonojā, bijušajā Marienburgā, vēl spēlē latviešu muzikanti. Tiem latviešiem tie jaunie izklīst, veci ir izmirst. Tie jaunieši man visi pārcīvošies. Viņi tik daudz, ka tur pa latviešu mājās tādu vārdu pasaka, bet tā jau viņi ir sabiedrībā, tad jau viņi nerunā pa latviešu. Tas ir dabīgi. Tad Rīgas stāstīt bādāvat to, kad vīrs saņēma 37. gadā. Mēs palikām maziņi. Palika mazi, man pašai palika 5. Mēs labi redzējām, aplikām kādu uz kalnu basām. Viņa jau ar tēvu saņēma un brāli saņēma jaunu cilvēku. Visi atmin viņu vārdus kā šodien. Ot ko kūm, ej tik mājā mierīgi un neko negaidi, un kā tu saproti, tā audzini savus bērnus. Tā jau tu līdz varēji saprast, tā vairāk, ja viņš jau neko neteica. Viņa nedrīkstēja runāt. Nu, ko viņi bija darījuši? Viņi taču galīgi neko nebija darījuši, nevienu jau. Mūsu tēvs bija badā un pliki, mēs gājām, te nekas nebija. Pilīgi no kalna saņēma un tā viss aizver. Un tā vēl arī pēc tam to sievieti, tā skolas direktoriem bija. Sievieti saņēma. Nu, tad jau to testeri jau kopā tā Andersona Jakulu saņēma. Jā, tad viņš. Tas pats viss nodeva. Nu, bija jau ciemā paši tie nodevāji. Vai kurā citā latvieši. Tā kā bez norādīšanas jau nu viņi neņēma laikam ar. Nu, tikai jau, ka bija. Varēja nodeva. Vēdus Krasnojarskām tos papīrus un darījās. Kamēr paši aizgāja tur pat no pakaļ. Vai mēs labu dienu esam redzējuši, tagad tik mēs redzam? Tas jau, to jau suns nav ciets, ko mēs te cietām. Dienu un nakti gāli. Kas saņēma īpaši tos vīrus, tēvs saņēma un sievām vīrus un bērniem tēvs un aizved prom kā. Un nevainīgs, ka viņi būtu kādu tik savām arklam gāja no pakaļas rungs, ka vien ļaunumu būtu darījuši par matiņu kādam, vai būtu palaidnīgi dzīvājuši savā dzīvē, vai zāguši, vai ko pret valdības būtu zinājuši. Nu, galīgi pat bez vainas saņēma.
un nomaitāja cilvēks. Kā nedēļām pa dienām. Nē, pa dienām jau, pa dienām, jā. Bija klāt nakti. Vairāk pa nakti. Nakti aizveda Pa dienu viņus neved pa nakti. Jā, pa nakti jau vairāk. Cits pavisam slims, nemaz nevarēja pacelties, ņem tikai un sviež tev iekšā un ved projām. Viņiem tik vajadzēja skaitu un tā viņi nedarīja. Bībeles, kas bija un tāds grāmatas, viss savāds. Aizved skultatē, es par savām acīm neredzu, ka viņi nodesināja. Teicu, ka kur seiksa veta, kur aizveds, un tur esat nodesināja. Taisīja pa virku, tur tos grāmatas viss paņēma. Un kas bija tāda pilda, un kas bija tāda vēsturi vai kas no kuriem. Ja mūsu vecie literāti vēl būtu tie, kas 37. gadā gāja bojā, es domāju, ka viņi gan ļoti daudz ko varētu vēl uzrakstīt, bet viņi jau vairs nav. Tajā laikā līdz ar literatiem gāja bojā visa latiņu burtiem iespēstā literatūra. Arī Padomju Savienībā izdotos Ļeņina darbus sagaidīja tāds pats liktenis. Tajā laikā jaunietis savās dziesmu kladēs sāka lietot šādu dīvainu rakstību, jo latiņu burtu lietošana bija neataisnojams risks, kura sekas varēja būt vissmagākās. Atrast latiņu burtiem rakstīto, kas būtu pārdzīvojis tos laikus, tagad var vienīgi uzrakstos uz kapu krustiem. Izņēmums ir piemineklis kādam pilsoņu kara cīnītājam. Tas joprojām stāv Austrumciema centrā, un uz tā redzams uzraksts latviešu valodā. Redziet tā, ja jūs nesavāksiet tagad, pēc kādu 10 jūs vairs nespēsiet to savākt, jo mūsu paudze jau, kā saka, iet malā. Mēs jau, kā mēs Cīnā strādājām, braukāju tur, Mielumiesen var darīja latviešu kolonijas. Gulankais nostrādāja vairāk. Gulankā bija tā, vairāk par 500 saimniecībām. Tur bija kultūras centrs, latviešu kultūras centrs. Tur bija koris, tur bija dramatiskais kolektīvs, tur bija pionieru organizācijas, strādāja pionieru organizācijas un dramatiskais. Ļoti skaists kultūras latviešu centrs. Vietas ielas bija? Ielas bija skaistas, ziņas. Viss, ka tam, ka tās ielas ir pašas tādas līdzenas glodas, pie tiem logiem piesiķas, dārziņi viss ar puķiem. Nu, ļoti skaisti bija. Latvieši jau mīlēja puķi. Mājas labi koptas. Tā, kam jau tur viss, kas ir jau tie dārziņi pie logiem vienam otram, bet tās ielas ir iztamgātas. Šitā māja uz stūra, preti baznīcai. Es to māju pazinu vārdu, šitai vietā blakus te sporta laukums, baznīca. Nu, sporta laukums, laikam tāda nav saglabājies. Tur bija futbola laukums, skriceļš apkārt. Tagad nezāļu laukums. Latvijas mēs esam nāks no Krievijas. Krievija jau mūs te nav iestādīts. Tas Osmanai mums bažīņinētēji katarga mūs pakaļeņiem. Ka mūs neviens tur negaida, mums tur neviens negrib. Mums tas, kas aizbrauca, Trudīs tur aizbrauc. Viņš teica, ka viņš nevarēja agrāk aizbraukt, ka cik tur ir labi un cik tur viņam patīkās, ka viņš tic par cilvēku un dikti nevar taisa nolielīt, ka viņam tur labi ir. Mums jau tā, ko arī gribētu braukt, tur jau... Braukt, kam jau tur ir vai māsa vai brālis, viņam jau kāda nebūtu, tāda, kā teikt, pazīstama. Viņi jau tur jau zina, ka tur un tā un tā. Kam nav nekas tur pavisam svešs aizbrauc, kur tu tur piestāsies? Tur nekāda piesāšana mums nav, mums ir teikt, ko tas ir. Visi 250 Lejas Bulānas iedzīvotāji, izņemot skolotājus, vēl runā latviski. Šis vienīgais no latviešu ciemu bērnudārziem, kurā lieto latviešu valodu, redzams arī Andras Lapiņa un Vairas Strautnieces filmā par Lejas Bulānu. Filmu ir skatījušies daudzi, bet būs pagājuši 10 gadi, un visā Latvijā nebūs atradies neviens cilvēks, kurš apzinātos savu pienākumu ierasties šeit un uzsākt grūto darbu garīgās kultūras atjaunošanai un dzimtās valodas analfabetisma mazināšanai.